Arēnas Rīga apkaime, protams, vakar zumēja, muģēja, skanēja, dārdēja, es pat gribētu teikt, saistībā ar fanu zonā pulcējušamies milzīgo noteikti līdzjutē jūru. Mums iespēja vēlreiz tajā ieklausīties un ielūkoties. Kas ir Latvijas uzvaras dziesma? Jums tāda ir? Kas? Jā. Uzvaras dziesma! Uzvaras dziesma, jā! Tikai vienīgā! Vai to zini, mana mīļa, kāpēc vienmēr jābūt tā? Kad krīt mēnes jūrā zīļa, man par tevi jādomā. Mēnes iekrīt šovakar! Ļoti labi, kā vēl varu? Nevienā brīdī nevar redzēt, ka jūs esat Latvijas izlases līdzjutēji, viss melnā. Kāpēc tāds noskaņojums melns? Laukos aizmirsa kreklu. Bet tā priecājoties, es sapratu, šie laikam ir latvieši. Paspējām un pēdējo periodu tikai atnāks, bet ir super. Rekur mēs jau stāvam rindā un pērkam biļetes uz ceturtdienas spēli. Jā. Tā kā būs uzvara noteikti, ja mēs iesim atbalstīt, un es domāju, būs arēna pilna. Un, nu, rekur rindie vieta un izstāsts, ka biļetes arī tiek izpirkts ātri. Zikā, man ir baigās aizdoms, ka te ir ļoti daudz tādu cilvēku. Vienu meiteni man rādīja, ka viņa uzkārās telefons, jo nu, it kā tev iet uz priekšu, es skatos. Bet te ir ļoti slikta zona, jo ļoti daudz cilvēku ir. Jācer, ka būs, jā. You lost the game, but you are happy! Jūs zaudējat, bet jūs esat laimīgi. Jā. Thank you! What can I say? Thank you! Rains pateic Šveicē. We are happy for you. You are the country, you are very welcome. Mēs esam laimīgi par jums un jūs arī esat valsts, kas mūs ļoti laipni ir uzņēmusi. We are happy to, for you, your team, that... Esam laimīgi par jums un jūsu komandu. The championship is very well. Daudz saka, rīt ir nacionālā brīvdiena. Mēs aiziesim tūlīt pie līdzjutējiem, ko es tikko satiku, lai noskaidrotu. Tā tad apsveic ar uzvaru! Latvijā! Klausies, tu zināji, ka par ko mēs cīnām mūsu izlasi? Viņi mums māca to, ka viss, kas mūs nenogalina, padara stiprākus. Māca cīnīties arī tad, kad liekas, ka visi beidzies, vai ne? Tā, kā viņi čakarē mūs nervus, bet paldies viņiem par to, tas padara mūs stiprākus. Es pateikšu to, ka šoreiz Latvijas izlases parādīja to, ka ja mēs šaubījāmies, ka 3-2, ka mēs zaudēsim, šoreiz viņi parādīja to, ka viņiem ir tas raksturs, un viņi vinē, un zviedri būs nākamie. Jā, tā kā gaidāt. Zviedri! Kāda bija atmosfēra šeit? Nē, tas kaut kas neaptverams pie tā 2-3 likās uz brīdi, nu, ka tiešām viss ir beidzies, bet nu, tas pretuzbrukums un uzvaras emocijas, tas vispār kaut kas neatkārtojams. Pēdējo reizi, kad bija Latvijā čempionāts jau pirms 21. gadā, bet 2006. gadā mēs ar klasi, mēs gāju pirmajā klasē un mēs bijām ekskursijā. Un es atrodu, ka toreiz bija talismans Bebers. Un mēs bijām ar klasi tieši Rīgā un mēs bijām kā ekskursijā tieši uz arēnu Rīgu. Un tas ir kā pirmais palic atmiņā, tikai pēc bildēm, bet kā īstais no gadiem 12 gadiem. Bet tas ir tā vērts, tas ir tā vērts. Kurš ir labākais spēlētājs izlasē? Šodien Šilovs! Daugava! Daugava! Noraksturo to fanu, to emociju, to elektrību, kas te bija. Es šobrīd nejūtu savu celu, tikai man vienalga par to celu. Tas ir šis kaut kas neticams. Es tikai mīlu visu, Daugaviču, Crazy, Šilovs vispār. Amazing spēle, mīlu Latvijas izlases, mīlu pašu Latviju. Latvija deserve to win today, Swiss team was not good. Latvija bija pelnījusi uzvarēt šodien un Šveices komanda nebija tik laba. Tā saka, tā vakarā atzina Šveices fani turpat pie arēnas.